Atrast piemērotu mājokli par pieņemamu cenu Latvijā ir grūti. Reģionos problēma ir vēl asāka, jo pieejamo dzīvesvietu skaits ir īpaši mazs. Piedāvātais risinājums – mājokļu fonds īres māju celtniecībai. Plašāk par to stāsta Artūrs Oļševskis. Kvalitatīvs mājoklis par pieņemamu cenu ir katra cilvēka pamatvajadzība. Latvijā ap 70% mājsaimniecību nav pietiekami ienākumi, lai spētu pastāvīgi nodrošināt savām nepieciešamībām atbilstošu dzīvesvietu, saka ekonomikas ministra. Ļoti liels mājokļu īpatsvars ir īpašnieku apdzīvots, līdz ar to īres piedāvājums ir niecīgs. Vēl skaudrāka situācija ir reģionos, kur atrast dzīvokli īrē ir pavisam grūti. 96% no jauniem mājokļiem pēdējos 10 gados Latvijā ir uzbūvēts Rīgā un Pierīgā. Tātad reģioni mums ir tik, varētu teikt, ierobežot savās iespējās, ka cilvēki paši nevar atļauties jaunas mājokļas. Un, diemžēl, jākonstatē, ka arī banku kreditēšana arī šajā segmentā ir pilnīgi nepietiekama. Līdz šim bijis atbalsts tikai konkrētām mērķgrupām, piemēram, ģimenēm ar bērniem un jaunajiem speciālistiem. 2022. Gadā pieejamie mājokļi pietrūka vidusšķirai. Tādiem cilvēkiem, kas nevar pretendēt uz sociālajiem mājokļiem un nevar atļauties Komercbankā ņemt hipotekāro kredītu. Problēmas risinājums ir vienkārši, bet izpildījums sarežģītāks. Proti, ir jāpaplašina dzīvojamais fonds, atjaunojot pamestas ēkas un būvējot jaunas. Tā ir viena no valdības un ekonomikas ministrijas prioritātēm. Ministre teica, ka privāto investoru ieguldījumi šajā jomā nekad nav bijuši pietiekami. Problēmu risināt grib ar mājokļu pieejamības fondu. Par tā finansējumu tiks celtas mājas ar īres dzīvokļiem ārpus Rīgas un pie Rīgas. Ir gandrīz vienprātība, ka mājokļu pieejamības fonds varētu uzlabot situāciju. Kad mēs runājam ar iesaistītajām pusēm fokusgrupās, mēs dzirdējām tādus vēstījumus, kā sen bija laiks to izdarīt, un tas sen bija izdarāms un nepieciešams. Fonda dzīvokļi būs paredzēti mājsaimniecībām ar vidējiem ienākumiem, kurām brīvajā tirgū bez papildu atbalsta īrēt mājokli ir grūti. Atbalstu namu būvniecībai nākotnē varētu saņemt arī Rīgas un pie Rīgas teritorijas. Artūrs Oļševskis, Ainis Kupčs, speciāli Latvijas televīzija.